Balējās ļaudis un dzēra vīnu, garām pabrauca pāris garu limušīnu. Es tikmēr filmu atpakaļ tinu. Nu ko, līdz lieliem koncertam palikuši vien? Divas dienas. Un viss jau notiek, viss ir kārtībā, viss būs superīgi. Vīri jau pie darbiem. Tas, kas tur būvējās, mēs godīgi sakot arī esam šokā. Tur ir ļoti svarīgs cilvēks, tas Rivers, kurš atbildīgs par šīs te visas teritorijas iekārtojumu. Viņš ir izdomājis, kur viss atradīsies. Jā, management komanda, lūk, tur sēž. Zanīt! Linda! Pagad, tā ir mugursoma. Svinīgā pasniegšana. Pirmā. Pirmā, jā. Ivar! Nu? Tu jau neēdīši tās nākamās dienas. Kas tev šī bija? Kaspar Jako! Sadalēt šodien tiekam ir ārī. Pūzīvā! Uzmai zaudēju tevi, troksnī sev pazūdu pats. Hausā nerodu atbildes meklētās. Uzmai zaudēju tevi, troksnī sev pazūdu pats. Šo lūdzu neliec iekšā, tāpēc, ka es vispār esmu atbildīgs par sociālajiem tīkliem, bet dažreiz sociālā vide ir jāpārvērt reālajā vidē un jāapstrādāt ar rociņām arī fiziski, vai ne? Melvot sev ar vien, skriet pa aplī vien. Es izbaudu visu šo darbību, tik nenormāli daudz cilvēku ir iesaistīti šajā visā un sajūta tiešām ļoti pacelājot. Tas ir mūsu koncerts, mūsu skatuve, šis viss ir mūsu lolojums un noteikti šī ir lielākā skatuves, kuras mēs esam spēlējuši dzīvajā. Par Eiropas tūri mēs noteikti domājam un par to mēs parunāsim nākamajā dienā. Tieši tā! Trīč, visa pasaule trīč, brālīt, daimies, šonakt nolaupīt. Lūdzu, jums sadalēt jāka. Trīč, visa pasaule trīč, brālīt, daimies, šonakt nolaupīt. Paštaisīts loks, katrā. No atviski? Nē, spāniski! Nē, varbūt Olā, tur muy bien, sisi! Nu ko, ir 24 stundas līdz koncerta sākumam. Es iepriekš prātoju, kā jums ar to stresu, jo man īstenībā piezogas lēnām un es mazāk ēdu. Tā ir laba īpašība, mazāk ēst. Kaut gan vitamīni ir svarīgi, man māms ar citu bija ļoti uztraukusies par to, lai mēs būtu paēduši, izgulējušies. Šis koncerts ir tāds kā liels treknes punkts lielam mūsu dzīves posmam un tajā pašā laikā mūsu pašu vēlme pārdzimt kaut kādā jaunā kvalitātē un līdz ar to mūsu visuālais koncerts sauklis mēs turpināmies. Kāda ir tavs sajūta? Man sajūta ir ļoti patīkams satraukums un patīkami atrasties šeit, Meža parkā, ar šiem kungiem. Īstenībā tik ļoti gribas nospēlēt visu. Tā kā 100% ar tādu sajūtu, ka nu, mēs esam izdarījuši maksimumu un negribas neviens tāds uztraukuma svārstībiņas un kaut kādas nepareizes notiņas, bet tā ir otrs puses ir jāizbauda. Ir jāizbauda. Nu, lāžas būs. Īstenībā, man liekas, ka varbūt citu klausīšos emocionāls un mazliet banāls, bet novērtēt to... Es mīlu jūs taļi! Es mīlu! Es zināju, ka tu tā nevis. Pabeidz. Nu, novērtēt vispār to, kas šeit notiek, cik daudz cilvēku ir iesaistīti, jā, līdz kam mēs esam nonākuši. Nu ko, ejam mēģināt? Jā, ejam! Thank you.
draugi, mēs esam Thinkprint mobilajās iespiedzes darbnīcā šeit Zaļajā teātrī. Un mēs pavisam drīz uztaisīsim pirmo kreklu šovakar ar šo brīnišķīgo apdruku. Wow! Ideāli, ideāli! O, nu, dāvana ir saņemta! Mūsu draugi no Lietuvas, mūsu īpšie viesi, Leons Somovs ar savu komandu ir atveduši mums brīnišķīgu dāvanu par godu Latvijas basketbola izlases panākumiem. Panākumiem šī gada pasaules. Jā, pret Lietuvu. Ne tikai pret Lietuvu, ne tikai pret arī pret visiem. Paldies liels. Mūsu zeme. Tiek... Latvijā! Tu viņu varēji izrubēt. Nu tā kā lietuvietis tu būtu. Tā kā lietuvietis. Hai! Viens miljards vairs ar jūs, ko nepamanījām. Atpakaļ skatas pogulī. Viens miljards ekrānu uz mums skatās. Vai tiešām var mūžu nodzīvot, pat nezinot, kad pēdējo reizi. Labvakar, Meža parkā! Kā jums iet? Eirovīzijas laikā šis te lietuviešu DJs uztaisīja remix mūsu dziesmai Aja, un viņa vārds ir Leons Somovs. Sagaidam ar aplausiem viņu un mūsdienīgs Ketīnas. Vislielākie aplausi! Šī vakara otrajiem viesiem. Un tie ir viesi, kurus mēs pirms 3,5 mēnešiem satikām brīnišķīgā piedzīvojumā. Eurovizija. Okay, so we are pitched, so we're gonna have some fun. Viss ir kārtībā, nebija iestrauts vadu. Iespējams, ka iesildītāji bija pacertušies un izrāvuši kādu vadu. Tagad ar savu haipu, jā? Tev veču nobežam tā, lai... Tālu skan. Tā, lai visi ir, jā. Tā, lai tālu skan. Lielāks mēs tā kā ir viņi. Bujekā! Kad līd laukā tu smaidu, nāksi pretī. Tev rokās iedēs desmit vasaras. Tad grūti atšķirt būs, kas mirdzēs spožāk. Vai tā rasas iedos būs vai asaras. Vēlāk roku rokās taigāsim pa ielām. Mums kā ēnas gadu simti līdzi ies. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs. Ar jums šogad klubā! Grupas Nadirlaids! Es tikai pateiktu paldies visiem tiem vīriem, kas uzcēla šo lielisko skaisto skatuvi. Tas ir varam. Paldies mūsu skaņas dievam! Rudolfam Kaufmanim. Mūsu gaismas departaments Ainārs un Armands. Paldies viņiem! Video! Pepe, Jūris Matuzēlis. Mūsu skatuves darboņi ar Krišānu priekšgalā. Paldies viņiem! Mūsu menedžmenta komandai Lindai un Sintijai. Zanai arī paldies! Mūsu stils! Anatolijs Ksenofontovs! Kustības! Marija Saveiko! Paldies! Tagad vislielākais paldies mūsu ģimenēm, mūsu draugiem, mūsu sievām, draudzenēm, tētiem, mamām, vecmāmiņām, vectētiņiem, brāļiem un māsām. Mēs jūs ļoti mīlam. Un pēdējais paldies jums, draugi, par to, ka esat šeit.
mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Pār jumtiem riet saule, mēs turpinām iet. Laiks pacelt savas balsis, šis brīdis vairs neatkārtosies. Vai tas, ko šeit darām, ir īsts vai feiks? Vai esam mēs ubagi vai arābu šeiki? Vai tad nav vienalga, ko kāds par mums teiks? Jo arī šovakar pār jumtiem riet savu.